Re, viss ēters ir te! Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs visticamāk saglabās savu posteni arī pēc pāriešanas no partijas KPVLV uz Nacionālo apvienību. Ministru prezidents Krišjānis Kariņš neprasīs viņa demisiju, jo pašreizējos apstākļos nevēlas mainīt valdības locekļus. Arī ministra bijušie partijas biedri, kaut sākumā pieprasīja viņa demisiju, šķiet samierinājušies ar jauno situāciju. Turpina Ģirds Virbulis. Uz ekonomikas ministra paziņojumu par pāriešanu uz Nacionālo apvienību pirmā reaģēja viņa nu jau bijušās partijas KPVLV valde, informējot premjeru, ka atsauc Vitenbergu no ekonomikas ministra amata un gatavojas tam virzīt citu kandidātu. Šāds atsaukums gan ne premjeram, ne ministram nav juridiski saistošs. Valdības vadītājs šodien situāciju koalīcijā pārunāja ar valsts prezidentu, un abas augstās amatpersonas bija vienisprātis. Šobrīd nav īstais laiks mainīt kabineta sastāvu. Es ieteiktu nepārsteigties tātad Nacionālajai apvienībai un KPV. Būtu jāmēģina vienā mierā šīs attiecības noskaidrot tā, lai tās neietekmē valdības stabilitāti. Es domāju, tas nav tagad ļoti steidzīgs. Valdība strādā, ekonomikas ministrs ir savā vietā, savā amatā. Valdība savu parasto darba kārtību turpina. Ir skaidrs viens. Mums valstī ir vajadzīga stabilitāte, valstī ir vajadzīga prognozējumība. Mums pietiek izaicinājumi. Mums ir daudz nopietni darām darbu. Es sagaidu, ka Nacionālā apvienība un KPV turpinās vienu ar otru runāt un atrisinās šīs te šķietamās domstarpības, kas viņiem ir, lai mēs varētu turpināt vienā mierā kopā strādāt un turpināt izvedīt valsts laukā no šīs pandēmijas izraisītās krīzes. Arī ekonomikas ministrs pats neplāno demisionēt. Mēs esam pildījuši savu darbu godprātīgi un ir virkni iesākt darbu, virkni iesākts programmas, ja, kuras būtu svarīgi šajā Covid laikā nepārtraukt un turpināt īstenot. Tā kā es uzskatu, ka es varu saglabāt šo amatu. Šodien Vitenbergs tikās ar savas, nu jau bijušās partijas Saeimas frakciju un izklāstīja savu redzējumu par turpmāko sadarbību ar kādreizējiem partijas biedriem. Pēc šīs tikšanās vairāki KPVLV frakcijas deputāti paziņoja, ka atbalsta Vitenberga palikšanu ekonomikas ministra amatā. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.